Re, viss ēters ir te! Vai un par kādu sarunu gaitu un to rezultātiem jau varam runāt šovakar tiešraidē no Zaporižas, to skaidros Ginta Samuliņš, kurš tuši atrodas kopā ar mūsu operātoru Ingu Graudiņu. Labvakar, Ginta! Šodien tātad Ļvivai tik pievērsti daudz pasaules valstu skatienu, uzmanība, un tai skaitā, protams, uzmanība tik pievērsta arī Zaporižas atomelektrostacijai, kas atrodas Enerhodarā. Zaporižā tu tikies arī ar šīs pilsētas mēru. Ko viņš saka par situāciju atomelektrostacijā un arī tās apkaimē? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Jā, atrodamies Zaporižā. Šeit cilvēki mēģina turpināt savu dzīvi, nestoties uz to, ka dažu 10 kilometru attālumā atrodas atomelektrostacija un arī fronte. Vēl šovakar, šonakt, aizvadītajā naktī, tika ziņots par raķešu triecieniem Zaporižā. Protams, Ļvivā sarunas starp Erdogan, Guterres un Zelenski. Erdogans brīdināja, ka turpinoties kardarbībai, Zaporižas atomelektrostacija var kļūt par vēl vienu Černobiļu. Savukārt Guterres norādīja, ka ir ļoti nobažījies par situāciju ap atomelektrostaciju. Un Ukrainas prezidents Zelenskis uzsvēra, ka tieši apvienotajām nācijām būtu tām, kam būtu jāuzņemās atbildība, kam būtu jāuzņemās atbildību nodrošināt demilitarizētu zonu ap atomelektrostaciju, lai novērstu šos te avārijas draudus. Jā, šodien šeit Zaporižā tikāmies ar Energodaras mēru. Tā ir pilsēta, kurā atrodas šī te atomelektrostacija. Energodaras mērs jau kādu laiku strādā šeit no Zaporižas, jo tā ir okupēta teritorija. Viņam jautājam par to, kāda pat laban ir šī te situācija Zaporižas atomelektrostacijā. Lūdzu video. Situācija atomstacijā ir saspringta un notiek bruņotā konflikta eskalācija atomstacijas teritorijā un apkārtnē, tajā skaitā Enerhodaras pilsētā. Pēdējās 4 nedēļas paliek tikai sliktāk. Patstāvīgas apšaudes katru dienu un nakti okupanti šauj ar mīnmetējiem. To varam droši jau teikt, jo starp šāvienu un sprādzienu ir tikai dažas, 2-3 sekundes. Par to liecina arī vietējo iedzīvotāju uzņemtie video. Un tas ļauj saprast, ka maksimālais šāviena attālums ir 3-4 km un tā ir okupētā teritorija. Apšauda arī dzīvojamos rajonus, ir upuri. Šai arī pa pilsētas infrastruktūru. Praktiski visā pilsētā nav elektrības un ūdens. Situācija ir saspringta uz humanās katastrofas sliekšņa. Nepārtrauktās apšaudes uztrauc iedzīvotājus, daudzi mēģina evakuēties uz Zaporižu vai tālāk Ukrainas bruņoto spēku kontrolētajā teritorijā. Jā, Ginta, savukārt šodien jau mēs arī dzirdējām, ka ANO ģenerālsekretārs ir brīdinājis, ka jebkādi postījumi šajā Krievijas spēku sagrābtajās Zaporižas atomelektrostacijas tūmā faktiski būtu līdzināmi pašnāvībai. Savukārt Krievija jau bija paziņojusi, ka noraida ANO priekšlikumu par šīs zonas demilitarizāciju un saka, ka tādējādi spēktacija būtu pakļauta vēl lielākam apdraudējumam un šāds piedāvājums nav pieņemams. Ko šajā situācijā Ukraina gaida no starptautiskās sabiedrības? Jā, Ukraina gaida, ka starptautiskā sabiedrība tomēr izdarīs spiedienu uz Krieviju piekrist izveidot šo te demilitarizēto zonu. Tiek apsvērt iespēju uz Zaporižas atomelektrostaciju nosūtīt ANO atomenerģētikas aģentūras, starptautiskās atomenerģētikas aģentūras ekspertus. Taču tur būtu jāvienojas gan Ukrainai, gan Krievijai par šādas misijas iespējamību. Ukrainas puses uzsver, ka jā, ka šāda demilitarizēta zona ir nepieciešama, ka Krievijas karaspēkam ir jāiziet no atomelektrostacijas teritorijas. Šodien šeit Zaporižā tikāmies ar visa Zaporižas apgabala militārās administrācijas vadītāju Aleksandru Staruhu. Viņam jautājumu par to, kas tad ir tas, ko tieši vēlas Ukrainas puse šajā situācijā. Ar viņu tikāmies Latvijas konsulātā Ukrainā šeit Zaporižā. Starptautiskie jautājumi ir prezidenta kompetence un prezidents ir skaidri norādījis. Viņš gaida rīcību, nevis vārdus. Un konkrēti, stacijas demilitarizāciju, Krievijas spēku izvešanu bez jebkādām atrunām un noteikumiem.
Man ir acīm redzams, ka šī ir lieta, kas bija jādara jau pašā sākumā. Es atgādināšu, ka 3. martā, kad viņi sāka uzbrukumu Enerhodaras pilsētai un stacijai, mēs neizmantojām un mums tur nebija smagā tehnika, tanki un artilērija. Jo tur nevar šaut, jebkurš lādiņš, raķete, kas trāpa ne tur. Raķetes pašas nedomā un var aizlidot, kur pagadās, un tas var radīt nopietnas sekas visam Eiropas kontinentam. Atbilstoši minimums bija novākt smago apbruņojumu, bet valstī kodolteroristam ir sava loģika. Runājot par starptautisku organizāciju rīcību, jautājums ir par šīs rīcības efektivitāti. Pagaidīsim, paskatīsimies. Mums ir savi vietējie uzdevumi, un tos mēs pildām. Jā, tātad un Ļvivā tika, protams, apspriest arī citi jautājumi, citas lietas. Notika gan divpusēja tikšanās Zelenskim ar Turcijas prezidentu Recep Tayyip Erdoganu, gan divpusēja ar no ģenerāla sekretāru arī trīspusējas sarunas. Bieradies arī Turcijas aizsardzības ministrs, tātad droši vien tika apspriests iespējas, kā Turcija var atbalstīt Ukrainu ar kaut bruņojumu, piemēram, Turcijas droniem Bayraktar. Tāpat arī, protams, divpusējā sarunā starp Turcijas un Ukrainas prezidentiem varbūt tik apskrievas iespējas par sarunām starp Kijevu un Maskavu, par kādām miera sarunām. Atgādināšu, ka pirms divām nedēļām Turcijas prezidents Sočos tikās ar Vladimiru Putinu un tagad ir ieradies savukārt šeit Ukrainā. Tātad varēja apspriest arī šie jautājumi. Tāpat, protams, arī graudu eksports. Ano ģenerāla sekretārs rīt dosies apmeklēt vizītē Odesu, no kurienes tiek eksportēti Ukrainas graudi no trim oftām. Taču, protams, situācija saglabājas saspringta un šobrīd tiek brīdināts, ka rīt ano ģenerāla sekretāra vizītes laika Odesā varētu notikt kādas provokācijas Zaporižas atomelektrostacijā. Par to tiek brīdināts gan Krievija, par to runā, gan arī Ukrainas puse par to brīdina. Tādēļ rīt šeit varētu Zaporižas atomelektrostacijā arī būt saspringta situācija. Kolēģi?